Ćao visiem, te Anete, un beidzot ir pienākusi tā diena, kad es dalīšos savos noslēpumos, kā atrast vislabākās pērles un plāsnes. Es zinu, ka daudz no jums man ir tik daudz prasījuši un gaidīju šo te video, tā kā beidzot tas notiek. Un principā man jums ir 5 ieteikumi, kurus ievērot, kad jūs dodaties uz humpalām. Daudz no jums vienmēr ir, kur ir vislabākās humpalas, kuras ir īstās, kurās kaut ko meklēt. Principā es jums teikšu, ka jebkurās humpalās var kaut ko atrast. Protams, ka ir varbūt labākas dienas viņiem, ir sliktākas dienas, kad ir jauns pievedums, kad varbūt lietas jau pastāvējušas, bet principā interesantas lietas var atrast pilnīgi jebkurās humpalās. Un, jo īpaši man īstā patīk tās, kas ir kaut kur maliņā, kas ir kaut kāda maza, vispār necila vietiņa, un tu vienkārši ieiet, jo tur bieži vien cilvēki tad neiet, un tu atrod pēkšņi tur visādas zīmola lietas, visādas pērles, kaut ko pilnīgi traku un interesanti. Tā kā nekad nepaiet garām arī tādām necilākām vietiņām, tajās tiešo reizēm atrast visi interesantākās lietas. Bet jā, ja mēs runājam tā kā globāli un jūs nezināt nekādas viltīgās mazās vietiņas, tad, protams, ka Humanas ir šobrīd, manuprāt, vispopulārākā izvēle. Man ļoti patīk Humanas tieši, kas ir arī, piemēram, centrā. Man ir tāds tā kā savs humpalu kvartāls, kuras viņi tā sauc tāds aplis, principā. Sanāk, viena Humana ir uz Brīvības ielas, kas ir starp Ģertrūdes un Lāčplēša iela, tad nākamā ir uz Ģertrūdes ielas, tad nākamā ir uz Ģertrūdes un Tērbatas ielas, un tur jau ir sanāk trīs, divas no tām ir vintage, un tur jau jūs varat izlasīt visu kaut ko, bet vēl viena Humana ir turpat netāli, kas ir Martas un Barona ielā, tā kā, principā, četras Humanas, kurās jūs jau varat izgrozīties, Humanām kā atrast šīs te laimīgās stundas vai ne, visu šīs tad dienas, kad viņiem ir tās lielās izpārdošanas un atlaides, ieiet viņu mājaslapā elementāri www.humana.lv. Jūs ieiesiet, jūs redzēsiet, kurās dienās, kad viņi kaut kādas akcijas plāno. Un principā, tā kā sākās kaut kādas izpārdošanas, kad, piemēram, viss maksā tur 3 eiro vai tamlīdzīgi, jūs vienmēr varat ilgāk tur uzkavēties un visdrīzākais, ka jūs sagaidīsiet laimīgo pusstundu, kad viņi pārdod šīs lietas par vēl tā kā īpašāku cenu, bet, protams, zemākā cena, par kuru viņi, man liekas, pārdod, tad cenāk 75 centi vai 50 centi, kad viss jau tur tiešām ir atkal pēdējais un atdod. Tad vēl es varu ieteikt iet arī uz RDA humpalām, es zinu, ka kilomaks daudziem patīk, uz šo te svaru, protams, man liekas, viss izdevīgāk pirkt ļoti vieglas lietas, varbūt ne tik daudz zāpavus un tāds, bet viņiem arī tur atšķās šīs te kilogramu cenas attiecīgi pa dienām, pa tur arī, kad ir kaut kāds pievedums un tamlīdzīgi. Bet tajos es neesmu tik daudz iepirkusies. Man sanāca diezgan daudz arī RDA iepirkties. Un man tur īstenā arī ļoti patīk lietas. Viņam gan nav tādas akciju dienas, kad ir tādas milzīgas izpārdošanas kā Humanā. Bet viņiem ir varbūt arī ļoti, ļoti forši dažādi interesanti zīmoli. Un es esmu, piemēram, daudzas arī forši tiešām lietas tur atradusi, kas ir kaut kāds Topshop un New Look un nu, tāds tā kā High Street Fashion ASOS. Tā kā tajos es varu ieteikt, tā kā lielākajās ķēdēs noteikti iet. Tālāk varbūt sakosim ar maniem konkrētajiem 5 padomiem, kad jūs tiekat beidzot kādās humpalās iekšā, ko darīt. Man liekas, tik daudz cilvēki apjūk, un es esmu no tik daudziem dzirdējis, ka bet es nekad neko nevaru atrast. Un pirmkārt, tātad pirmais ieteikums. Ļaujies šeit meklēšanas burvībai, meklēšanas tā kā brīnumā varētu teikt, vienkārši nejaušībai. Protams, ir ļoti labi, ja tev ir padomā, ko tu gribi atrast, tad tu zini, ka man vajag mazu melnu kleitiņu, es eju meklēt mazu melnu kleitiņu. Bet principā ar humpalām ir diezgan grūti paredzēt, ko tu var atrast, tāpēc, ka tas ir tieši arī tas, kas man ļoti patīk. Tu vienkārši eji medībās. Ko tu nomedīsi, to tu atnesīsi mājās. Un, protams, tas varbūt nav tik planveidīgi pieeja, bet reizēm tu pat nevar iztēloties, ko tu var atrast, jo tur varbūt tik dīvainas lietas, tur varbūt tik interesantas lietas, par kurām tu nekad tiešām tu neplāno, varbūt kaut ko tādu, bet tev beigās ir ļoti, ļoti forši tieši, ka kaut kas tāds ir interesants. Bet jā, principā jūs varat tā kā izdomāt, un Humanās arī ļoti
Un arī RDA, piemēram, ļoti, ļoti organizēta, tā kā Humanās ir viss pilnīgi pat pa krāsām, ja jūs gribat melnu kreklu, jūs varat iet pie kreklu stenda, tur ir melnie krekli, jūs varat iziet visiem cauri, tas tādā ziņā ir ļoti tiešām pārskatāmi, tā kā jūs varat arī iepirkties tādā veidā humplās, bet, protams, ja tās būs mazas kaut kādas humpliņas, tad jums tiešām vienkārši jāļaujas tam, ko jūs varat tur atrast. Otrais ieteikums ir vienkārši rocieties cauri. Cilvēki saka, o, piemēram, ja es arī aizēju kādu kopā, kurš mazāk, piemēram, iepērk slumpalās, tad kur tu to atradi? Es saku, nu, es vienkārši eju burtiski visam cauri. Man turklāt ir diezgan labs ātrums jau ietrenēts, tu vienkārši uz vienas rokas vai šeit es pārlieku pārvejas tur rokā un ar otru roku es tiešām ļoti ātri šķirstu cauri un tā arī ir tā atslēga, ka tu izeji cauri visam, kas tur ir. Un, protams, tagad ar gadiem ejot, es jau esmu kļūst vēl advancētāk, es jau sāku vairāk nekā skatīties tieši audumu, kas man interesē, jo krāsa, kas man interesē, un tad es varu kaut kam iziet cauri, tā kā palaist garām, bet, piemēram, ja jūs meklēt to pašu melno tegreklu, melno kleitu. Melno ir visgarlaicīgāk skatīties humplās, teikšu tā. Tāpēc, ka tev vienkārši tajā mirkli viss izstās melns un viss izstās vienāds. Bet tur tiešām ir jāiziet visam cauri, viss ir jāizskata, lai tu redzētu, vai tur kaut kas ir iekšā. Tas ir galvenais, vienkārši ejiet, rociet, meklējiet, skatieties visam cauri, tāpēc, ka tad arī tikai var atrast tās pērles. Viņas ļoti reti, kad jums izlaiks pašas priekšā un pateiks, re, kur es esmu. Protams, vēl ir labs variants skatīties, ko citi ir uzmērījuši. Piemēram, tās pašās Humanās un arī RDA zinu, ka ir šis tas tangas, kur cilvēki noliek piemērītās drēbes, kuras pēc tam pārveidu un noliek vietās. Tur bieži viens cilvēki jau ir izrakuši un atraduši kaut kādas labākās pērles, tā kā ir vērts tur pačekot. Bet principā jā, vienkārši ejiet, meklējiet un pat ja jums pirmajā mirklī nekas neiekrīt, tā kā jums pirmais pasēdies, nu tur nekas nav, bet tur vajag izrakties cauri. Un tas mums novad pie nākamā, trešā ieteikuma – piemērīt. Interesē lieta, kaut kas tev ir uzrunājis, vienkārši piemēri. Tur nav tāds, vai man terēs, vai man kā man iztīsies, tev nav viņa jānopērk uzreiz. Tas ir jebkurā veikalā patiesībā šī patiesība strādā. Bet galvenais, jo īpaši humpalās, viņu vajag vienkārši uzvilkt mugurā, piemērīt, apstīties, kā tas izskatās. Tāpēc, ka reizēm humpalās nonāk tieši lietas, kurām, piemēram, izmērs nav bijis pareizi norādīts. Viņš ir rakstīts L, tu paskaties, tev tāds, es varētu viņā tā kā to padās, man liekas, ka man viņš darēs, viņš izstās pēc S. Un man tā ir bijis daudz reizes, kad es arī pat vienkārši neskatos izmēru, man patīk, es uzmērīšu. Tā es valkā dažādas oversized lietas vai citas, kuras tiešām, man ir viens bikses, kuras man liekas bija arī rakstīts tur M vai L, kad man bija XS un es viņas uzvilku, man viņas vienkārši perfekti derēja. Tā kā ir vērts tiešām mērīt un neņemt varbūt vienmēr vērā to izmēru, kas rakstīts un arī tas, ka tiešām citreiz to viņš var ļoti stilīgi iztīties, arī tāds brīvs vai arī tieši otrādi, ka tur rakstīts S un viņš vienkārši, tu redzi, ka tur tas nav nekāds S izmērs, ka viņš darēs mierīgi arī L izmēram. Turklāt daudzas lietas, piemēram, tīpaši tādas, kas ir dīvaināks vai kaut kas tāds, viņas reāli vajag uzvilkt, tāpēc, ka viņas uz augumu iztīsies pilnīgi savādāk. Un tā ir arī veikalos un visur, bet humpalās vienmēr viņš ir jāuzvelk, jāredz, kā iztās uz augumu. Ja tev patīk audums, ja tev patīk zīmols, ja tev kaut kas no tās lietas ir uzrunājis, vienkārši uzvelc, lai tu redzi, kā viņš arī izskatās uz augumu, tāpēc, ka tā bieži vien var atrast tik foršas lietas, kuras uz pakarmā viņas nepēc kā neizskatās. Ceturtais ieteikums – meklē zīmolus un meklē sastāvus labus. Tas ir, manuprāt, trumpis humpalām, ka tu vari atrast pa 1 eiro kaut kašmira jaciņu, kašmira džemperi vai vilnas mēteli vai tiešām kaut kāds līvais džins uz citreiz. Tur ir tiešām labas iespējas atrast labus zīmolus pa ļoti labām naudām. Protams, nevienmēr tas būs 1 eiro. Citreiz es esmu, piemēram, līvais džins nopirkus pa 7 eiro, kas nav, protams, tur necik. Bet 7 eiro par līvais džinsiem ir ļoti laba cena. Un turklāt tie, piemēram, varēja redzēt, ka viņi nebija principā valkā, tur būtu dažs reizes uzvilkt. Un tāpēc ir arī vērts skatīties šos te sastāvus
un meklēt labus zīmolus, tāpēc ka zināmiem zīmoliem vienmēr būs arī augstāka kvalitāte, bet nevienmēr tas ir noteicošais. Protams, ka varbūt arī citreiz ļoti interesants mājās taisītas lietas, kur vienkārši kādam ir bijusi tāda iedvesma, tu skaties, wow, šitas ir kaut kas ģeniāls. Vai arī varbūt tie ir kaut kādi studenti, pat modas studenti darbi tur nonākuši, vai varbūt miljoniem idejas un iespējas, kā tas vispār ir tapis. Bet principā, jā, tā kā, manuprāt, ir forši, ka tu vari Humplās atrast kaut kādu ļoti labu zīmolu ar ļoti labu, tā kā, sastāvu. Tu zini, ka tev viņš būs labi valkāsies, viņš būs kvalitatīvs, tev būs patīkami viņu valkāt, un tu viņu vari noķert par ļoti labu cenu. Piektais ieteikums ir meklē defektus. Humplās nav tā iestāde, kur tu varēsi atnākt atpakaļ ar savām sūdzībām, kad viņš izstās valkāts iepriekš, jo labrīt, jā, tās ir Humplās, tās lietas ir valkāts iepriekš. Protams, ne visas, bieži vien jūs varat arī tiešām atrast pilnīgi kaut ko jaunu ar visām cedelām klāt un tā tālāk, bet jā, tā kā ir jāpievērš uzmanība arī lietu kvalitātei. Tajā pašā laikā, protams, ja jums kaut kas ļoti patīk, jūs varat to aiznest pie šuvēja iešūt, jūs varat viņu salabot, džemperus var noskūt, starp citu, es tā esmu daudz reizes darījusi. Un man pat ir bijis tā, kad es nopirku ļoti savalšos jaciņu, tad pilnīgi vienkārši ziniet ar tām poziem, bet es viņu valkāju mūžību un šausmīgi daudz. Viņa bija drausmīgi savēlsies, viņa maksā kaut 30 santīmes vai 50 santīmes, un es viņu mājās noskūvu, viņa man nevienu reizi pat nesavēlās pēc tam. Tā kā viņa vienkārši ļoti, ļoti labi valkājās. Tā kā varbūt visādi, bet principā vairāk es teiktu koncentrējieties uz lietām, kurām neko nevajag darīt, tāpēc ka, lai jūs viņu tiešām salabot, jums ir ļoti jāgrib viņu valkāt un ļoti jāgrib salabot. Tāpēc ka man arī ir maisiņš, kurš stāv ar lietām, kurš nav Humplā obligāti. Tas ir arī, ko es esmu veikalos pirkus, bet piemēram ārzemēs, un es nevaru aiznest ar garantiju neko atpakaļ, kur ir kaut kādi atklājušies vēlāk defekti vai kaut kas ir vienkārši saplīs. Un tā man tās lietas stāv, tāpēc es ieteiktu varbūt vairāk koncentrēties tiešām uz tām, kurām neko nevajag darīt. Ko varbūt skatīties? Tātad biksēm es jums ieteiktu pievērst uzmanību staklei, tātad kājstarpēji. Skatīties, vai tur nav pārdils, vai tur nav pārāk izdils. Protams, ja tie ir džinsi, jūs arī varat vispār redzēt kopējo tā kā novalkājumu. Citreiz jau, protams, tas ir tieši forši un ļoti stilīgi. Blūzēm, dažādiem topiņiem, kaut kādām žaketēm, viss, kas ir kaut kādām garākām piedruknēm vai kas ir augšdaļā. Skatieties padus, citreiz varbūt diezgan neganti sviedru pleķi, kurus nevar tik vienkārši dabūt ārā vai, nu, vispār nevar dabūt ārā. Man tas vana. Un problēmas varbūt ne tikai ar padusēm, bet arī skatieties apkaklītes, piedurknes, piemēram, šeit tieši. Jo, nu, viņas varbūt nodilušas, viņas varbūt kaut kā īpaši sasmērējušās vairāk. Tās ir tās vietas, kuras varbūt tiešām vairāk dabū kaut kādas valkāšanas pazīmes. Protams, arī šeit varbūt visādi pleķi, visur varbūt visādi pleķi, to vienkārši vajag apstīties. Citreiz varbūt to ir grūtāk pamanīt, bet, nu, ja ir kaut kāds raibs audums. Bet mēdz būt arī tiešām tādu pleķu, kuras viegli var izmazgāt, tā kā reizēm var kaut kā to audumu šitā pabužināt, pastīties, varbūt tas pat vienkārši iznāks ārā. Bet jā, no nodiluma jāskatās, piemēram, visas šīs te vietas. Tas pats arī attiecās uz džemperiem vispār kopumā daudziem ir tendence tā kā savelties kaut kur arī priekšpusē, varbūt gar vēderu vairāk, varbūt. Tad jāskatās, cik daudz viņš ir savēlēs, vai tu vispār ir vērts kaut ko darīt. Citreiz es saku, tiešām ir vērts arī noskūt to džemperu un tev būs, piemēram, kaut kāds superīgi bilnas sastāvs, tur mohēra vai kaut kas tāds, kad tu zini, ka tev viņš ļoti valkāsies, veikalā viņš maksā lielu naudu, un tu vari viņu noķert, piemēram, par ļoti labu naudu, viņu bišķi uzfrišināt un izstīsies tāpat tās kā tikko kā jauns no veikala. Ar apaviem savukārt, es teiktu, ir jāpārbauda iekšžules, jāpaskatās, vai tur nav kaut kas baigi dīvainas. Citreiz, protams, iekšžuli jūs varat vienkārši ielikt jaunu iekšā. Var nopirkt arī veikalos tāds pavisam plānas, lai viņš nemainītu tā kā izmēru. Skatieties, vai zoles nav atlīmējušās, cik daudz ir nodilums, tā kā papēdim un papēdim un arī priekšpusē, tā kā viņi sauc par profilaktiku. Pastieties, cik daudz tas viss ir nodils vai purngals nav apsists, kā tas viss tiešām izstās. Citreiz tiešām arī, ja jūs nopērkat tādu zābaks, piemēram, par 4 eiro ir vērts aiznest viņus pie kurpnieka par 10 salabot, jo beigās jūs patās dabūjat ādas zābaks par 15 eiro, kas ir ļoti laba cena. Ja, piemēram, veiklā jūs varat arī, ko es vēl mēdzu darīt, es mēdzu iegooglēt to zīmuli, ja es viņu nezinu. Iegulēt apstos, cik maksā, piemēram, tie apavi veiklā, viņi tur maksātu kaut 150,
pa 15 eiro, ja man tur jāuzliek, piemēram, jauns pasaknes. Easy. Bet, protams, skatieties, lai tur nav kaut kādas liels problēmas un vai tas tiešām, vai jūs to vēlaties darīt, vai tas būs tā vērts. Un, piemēram, vēl virsdrēbēm, ko es ieteiktu pastīties, ir odars, tas pats arī uz žaketēm attiecās, odars, kabatas, vai viņas nav saplīsušas, vai viņš nav kaut kāds briesmīgs, tāpēc, ka odara pāršūt gan būs jau daudz dārgāk, cik es zinu, tad tie varētu būt kādi 20, 25, varbūt arī visi 30 eiro. Tur vai jūs esat gatavi tik daudz investēt, ja viņi ir saplīsusi, citreiz varbūt tiešām ir vērts, mana māsa nopiek kumplās vienu tādu metalītu pāršu odaru. Es viņu joprojām valkāju, un es viņu valkāju, man liekas, jau kādus 6-7 gadus, un senāk man māsa vēl pirms tam viņu valkāju. Tā kā viņam pats šis metaļaudums ļoti, ļoti foršs. Es viņu esmu rādījusi, jūs viņu daudz esat bildēs redzējuši, tāds vienkārši oversize, tā kā tāds metals ar vienu podziņu, atlokiem, un ļoti klasisks, un tas ir tik elementārs modelis, kuru var valkāt tiešām bezgalīgi ilgi, bet tajā pašā laikā ir svarīgi, ka šis te audums ir ļoti labs. Un tajā gadījumā pat ir noteikti ir atmaksājies investēt jaunā odrē un ielikt tādu spilgtu oranžu un viņš uzreiz izstās tiešām ļoti arī tā stilīgi. Nu un tas arī šoreiz viss ar maniem padomiem. Padalīties arī kādiem saviem, ja es kaut ko nenosaucu, ko jūs noteikti izmantojat vēl kādus savus trikus. Es noteikti gribu arī dzirdēt, kādi jums ir ieteikumi iepērkoties humpalās. Un es ceru, ka jums bija noderīgi, atzīmējiet, ja tā bija, neaizmirstiet abonēt manu kanālu, un tad jātiekamies nākamreiz. Čau!